Ja mēs runājam roku mūzikas terminoloģijā, tad CSDD, jaunākais hīts, ir drošas braukšanas konsultācijas slidenā laikā. Biķernieku kompleksā sporta bāze jau rūc vairākas nedēļas, un nu pirmie no reģioniem ir pievienojušies Rezeknes CSDD darbinieki. Ļoti daudz interesanti par to jau zvanījuši arī, un, protams, direkcija, satiksmes drošības direkcija rod iespējas un piedāvā autovadītājiem šādu īsu ziemas braukšanas konsultāciju kursu arī par reģioniem, un šeit mēs arī Rēzekne ļoti labi sadarbojoties ar Rēzeknes novada pašvaldību, arī izmantojam šo iespēju un piedāvājam autovadītājiem šādu īsu ziemas braukšanas kursu arī apgūt. Atsaucība ir ļoti liela. Mēs tikko sākām sniegt informāciju, ka mēs piedāvājam šādas iespējas īsās ziemas braukšanas kursa konsultāciju, un mums jau ir nedēļā ar pusi pilnīgi pierakstījusies cilvēku uz nodarbībām. Stipri daudz šodien jaunatnes, te no autoskolām vai ka? Jaunieši šodien uz nodarbību un arī turpmākā vēl nedēļā brauks tieši no vidusskolām. Rēzeknes novada pašvaldība ļoti atsaucīgi atsaucas uz šo te aicinājumu, ka vajag rast iespēju autovadītājiem piedāvāt šo ziemas braukšanas īso konsultācijas kursu, un viņi uzreiz arī piedāvāja to veikt vidusskolnieku audzēkņiem, kurus viņi motivējot ir apmācījuši uz B kategoriju. Pieteikšanās ir publicēta sociālajos tīklos, un pieteikties var uz norādīto telefonu numuru. Drošas braukšanas ziemas apstākļos bezmaksas konsultācijas uzsāktas arī Gulbenē un Valmierā. Izmantojiet CSDD dotās iespējas praktizēties.